Kāža asmens ir vūts Cik grēku jūtus Kāža asmens ir vūts Tu, tu, tu Kas esi šobrīd ar mani Palīdzi man saprast Ko savādā darīt Tu, tu, tu Kas esi šobrīd ar mani Palīdzi man saprast Mēs izlīksim spēlēs, kuras nodod mūs Mēs pazūdam grēkus, kas parikt ir un kļūst Neziņā par to, kas rītin sagaidam būs Mēs paliksim tur, kur visas rūbežas lūs yeah! Tu, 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 kas esi šobrīd ar mani Palīdzi man saprast, ko savā Spīdējot grēkiem līdzās pastāvēt